Labdien visiem! Nedaudz iepazīstināšu ar sevi, jo draugu lokā, sekotāju lokā ir cilvēki, kas varbūt mani vēl īsti nepazīst. Mani sauc Dace Rune, darbojos ikdienā tīkla mārketinga nozarē, Essence kompānijā. Vistiešākajā nozīmē tas ir darbs ar cilvēkiem, tie ir gan partneri, komandas kolēģi, gan arī klienti. Dažādi līderi, vārdu sakot, darbs ar cilvēkiem. Un šodien man no rīta bija divas tādas foršas pozitīvas sarunas. Viena bija video zvanā, un pēc tam viena bija ļoti īsa kādā no čatiem Messengerī. Un domas salikās tā, ka es vēlējos šodien uztaisīt video par šo te tēmu – darbs ar cilvēkiem. Ja kāds vēl nezina, tīkla mārketinga nozare ir saistīta ar online veikaliem, ar komandas būvēšanu, ar sava veikala tīkla paplašināšanu. Nu, lūk, un kompāniju ir ļoti daudz un dažādas. Tiešām Eiropas fonā, tātad Eiropā mēs varam atrast visdažādākās. Bet man personīgi ir ļoti, ļoti svarīga kvalitāte. Tātad kvalitāte sadarbībā, kvalitāte produktā, kvalitāte kompānijā un citos aspektos. Un par šo te kvalitāti nedaudz arī šajā video, tieši no cilvēciskā faktora. Nu, lūk, tātad par šīm te divām sarunām, kas man bija no rīta, uz kādām domām mani nomudināja. Ir tātad kompānijas, kur ir iespēja brīvi jebkurā soc tīklā atrast reģistrācijas saiti uz konkrēto kompāniju. Tu pieregistrējies, īsti nezini vai zini pie kāda cilvēka, varbūt pat viņu nepazīsti tajā mirklī, bet tur tu redzēji konkrēto vai produktu vai iespēju, un tu viņu paņēmi, nemaz neiedziļinoties, ja, kāds cilvēks, kāds atbalsts aiz tā visa ir. Nu, lūk, un tieši par šo man gribējās no savas puses parunāt, jo es pati arī kādreiz reģistrējos Essence kompānijā, man bija 1,5 stundu gara saruna ar manu tiešo vadītāju, struktūras vadītāju, līderi no Jelgavas, un tad es pieņēmu lēmumu ienākt kompānijā. Es nespiedu ne uz kādām saitēm, jo reģistrēties kaut kur, nezinot, kas mani sagaida, man nepatīk. Tā nav kvalitāte. Un, ja es vēlos ienākt, tvert jaunu iespēju, man jāzina, kas mani sagaida. Nu, lūk, ko es ar to vēlējos pateikt? Mūsdienu pasaulē, šajā plašajā izvēles laukumā, protams, brīva izvēle. Mēs varam reģistrēties, neanalizēt, nefiltrēt informāciju, bet kā tas viss beidzās? Ir ļoti daudz cilvēku, vīlušos cilvēku, kas pieregistrējas kādā tīkla mārketinga kompānijā, vienkārši uzspiežot uz šīs reģistrācijas saites, un beigās paliek viens pats, nesaņem nekādu informāciju, nekādu atbalstu, papeld šajos ūdeņos kādu laiku un aiziet prom. Pilnīgi neatkarīgi, vai tas ir reģistrēts klients, vai tas ir reģistrēts partneris, ja kas ienāk kompānijā. Ja viņam nav atbalsta, nav informācijas avotu, kur kaut ko iegūt, ja, tad tas ir tikai laika jautājums. Viņš aizies prom. Un tieši tāpēc ir šī statistika, ka ļoti daudzi cilvēki maina kompānijas, ja, pat ja tur ir kvalitāte, bet, ja cilvēks ir akli iereģistrējies bez iepriekšējas sarunas, nezinot, kas viņu tur sagaidīs, tas beidzas pārsvarā ar aiziešanu. Tā kā jebkuru darbu, ja mums nepatīk, ja kaut kas nav kārtībā, mēs viņu nomainam, vai ne? Nu, lūk, ar šādu te attieksmi es arī strādāju visus šos gadus Essence kompānijā. Ikdienā man ir sarunas gan ar potenciāliem partneriem, ar klientiem, kad citreiz sazvani, citreiz sarakstamies, ja, tas dažādā formātā notiek, bet tā ir tiešā komunikācija, tā ir uzticības raisīšana, ja, uzticības faktors, kas ir ļoti, ļoti svarīgs darbā ar cilvēkiem. Jā, tas laikam īsumā arī viss,
kāds rezumē, jeb kopsavilkums, izvērtējiet pirms jūs reģistrēties uz Dullo, lai pēc tam nav šie te skaļie vārdi, ai, man tur nebija atbalsta, ai, tur bija klusums, es neko nesaņēmu pretī, nemaz neuzzināju, kādas ir manas iespējas. Rīkojieties ar savu dzīvi atbildīgi, pieņemiet lēmumus, tiekaties sarunā tā, lai jūs redzat to cilvēku, kas piedāvā vai konkrēto produktu, vai konkrēto iespēju sadarbībai, ja? Un tikai tad izlemiet pēc šīs sarunas, vai jums apmierina tā vide, vai dzirdētais, vai tas cilvēks, ja? Vai veidojās saikne un uzticēšanās, un tikai tad spēriet šo te soli uz reģistrāciju, ja? Tas vairāk tātad attiecas uz tīkla mārketinga nozari. Uz plašo izvēli, kas šobrīd ir pieejama Eiropā un vispār pasaulē. No tā, mīļie, ceru, ka kādam noderēja, jo es zinu, ka ļoti daudz cilvēki šobrīd darbojas tīkla mārketingā arvien vairāk, un visiem novēlu izaugsmi un radošu enerģiju. Atā pagaidām!